par to, ko grib zināt katrs jaunietis. Saruna platforma Cita domnīca. Es sveicu sarunu platformā Cita domnīca. Mans vārds ir Karmen Stepanova un ceru, ka tu esi pieslēdzies šim visam, vai tas būtu 5LV ētrā. Tas notiek pirmdienās 19.30, vai tas būtu Latvijas Radio 1, tur mēs skanam atkārtojumās svētdienās, vai vecajā labajā YouTube 5LV kontā, kur šis viss ir ne tikai dzirdams, bet arī redzams. Šajā reizē mēs runāsim par kaut ko tādu, kas... Principā seko vienai citai sarunai, kas šeit citā domnīcā ir notikusi. Mēs runāsim par valodu, par to, kāda valoda ir mūsdienās, tieši latviešu valoda, kā tā ir attīstījusies, vai tā attīstās, vai tomēr labāk būtu, ja mēs to saglabātu tādu, kāda tā ir bijusi. Un neceptos par to, ka jaunieši runā citārāk nekā pieaugušie. Šajā reizē man ir pievienojusies Dace Rēķe, kur ir izveidojusi Instagram kontu Tava valoda. Tu savākus arī diezgan daudz sekotājus un informē cilvēkus par pareizu valodas lietojumu. Sveika! Sveiki! Un tāpat šeit, cits domnītas studijā, arī reperis, mākslinieks, mūziķis, cilvēks, kuram, kā noskaidro iepriekš, patīk arī dejot, Rolands Čē. Sveiki, jā, tā ir taisnība. Kāpēc ir nozīmīgi runāt par latviešu valodu? Jo konflikti par valodu bieži vien parādās gan sociālajā vidē, gan ikdienā, kad sastopas jaunieši un vecāki, kur runāja kā vienā valodā, tāpat laikā nesaprotas, tiek izmantot vārdi, par kuriem iespējams pieaugušie vecāki jautā, kas tas tās tikko bija, ko tas nozīmē, ko tu vēlējies ar to pateikt, lai gan ikdienā jaunietim ar saviem draugiem runājot nav šādu jautājumu. Tas, vai valoda mainās vai nemainās, vai mums ir jāpaliek pie tradīcijām vai jādodas uz priekšu, ir viens no atslēga jautājumiem šim raidījumam. Un, protams, mēs visu šo sāksim atceroties fantastiskos pamatskolas laikus. Iespējams, kādam ir tas nedaudz piemirsies, un tādēļ mēs pievēršam uzmanību tam, kādas ir valodas funkcijas. Pirmā no tām ir esamības atspoguļošana un izziņa domāšana, tātad, lai mēs domātu. Domu, jūtu un gribas izteikšana, lai mēs spētu izteikt to, ko mēs gribam, un spētu to arī pamatot. Vēl arī saziņa skaidrs, ka mums ir nepieciešama konkrētā valoda, lai saizinātos ar cilvēkiem sev apkārt, vai dodoties uz kādu citu valstu, spētu komunicēt tur, kaut vai nedaudz, bet spētu. Un ar ietekmēšanu ar valodu mēs varam ietekmēt gan sevi, gan citus. Un piektais punkts valodas funkcijās – kultūras veidošana un apguve, lai mēs neaizmirstu, kas mēs esam. Bieži vien tam klāt tiek vilkt arī mūsu kā latviešu identitāte. Kāda būtu jūsu komentāri, kāda ir valodai funkcija jūsu ikdienā? Es uzskatu, ka mana funkcija varbūt tieši ir saziņa un ietekmēšana, jo es strādāju pie latviešu un literatūras skolotāju un katru dienu, var teikt, eju klasē un satieku skolēnus. Un es uzskatu arī, tas vārds ietekmēšana ļoti labi atspoguļojās ar vārdu influenceris. Man liekas, tas bija Skutels, kas teica ietekmenis. Ietekmēlis varbūt. Abi divi šie te varianti bija. Manuprāt, tas ļoti labi tā kā atspoguļo to, ka mēs ar savu valodu ietekmējam pilnībā visus. Un ir ļoti jādomā, kā mēs to darām. Un tā tad ietekmējam arī savu gribu, citu gribu. Un jā, tāpēc es uzskatu, ka tās ir manas funkcijas tieši no valodas funkcijām. Ja tu ikdienā sastopies ar skolāniem, kā ir ar viņu valodu? Vai viņi cenšas latviešu valodā? Visu izdarīt pareizi, vai tomēr iezogas arī kāds anglicismas vai rusicismas vai jebkas cits? Protams, tev iezogas, un tas, manuprāt, ir tikai normāli, jo viņiem varbūt tās vēl nav tik ļoti liela tā kontrole, kā to darīt un mācīties ir viens, bet pielietot praksē, tas pavisam kaut kas cits. Man ir draugi, kuri ir reizēm dusmīgi par to, kad es aizrādu Facebook postos, jeb ierakstos, Instagram ierakstos, reka, tev tur tāda kļūda lūdzu izlabo. Un arī izziņas reizēm ir bijis tā, ka man atsūta, un es kādreiz sūtīju, tev izziņā bija tik un tik kļūdas. Es saprotu, tas varbūt izklausās tā ļoti uzstājīgi un varbūt tās tā nepamatoti, bet laika gaitā es uzskatu, es ar to esmu ietekmējis arī drusciņu savus draugus, ne tikai arī būtu skolēns, un viņi būtībā šobrīd arī ļoti pateicīgi, jo viņi ir izveidojuši kaut kādu savu valodu. Pateicoties man. Roland, kā ar tevi? Kam tu izmanto valodu? Arī līdzīgi. Privātajā dzīvē droši vien tā būtu vienkārši saziņa. Profesionālajā jomā, par cik es esmu mūziķis, tā varētu būt ietekmēšana. Principā, jā. Izmantoju valodu, principā, lai radītu efektu.
Un man personīgi liekas, ka mērķis attaisno līdzekļus. Teiksim tā, jā, nu, es savā mākslā izmantoju gan latviešu valodas vārdus, angļu, krievu, arī vācu man šķiet. Franču arī, starp citu franču arī es nesen pavisam tekstā ierakstīju, jā. Nu, principā, es cienu valodu, es viņu ļoti labi protu, bet pieņemsim, nu, kā būtne, kas cenšās izdzīvot un vienkārši tā kā, nu, principā izdzīvot, vai ne, pielāgoties sabiedrībai, nu, es pats izmantoju šos anglicismus un arī, nu, citu, ne tikai latviešu valodu, teiksim tā, jā. Ņemot vairāk arī, ka man šobrīd draugu grupa, ar ko es arī muzicēju kopā, ir arī jaunāk tieši par mani, viņiem tas ir ļoti izteikti. Nu, es, principā, esmu pielāgojies. Ne tā, ka no nulles līdz 100%, bet, nu, teiksim, nu, ir zināmā mērā, jā, vairāk pēdējā laikā. Cik lielu uzmanību pievērš arī tie, kas ir jaunāki, ar kuriem tu strādā? Cik lielu uzmanību viņi pievērš valodai, vai tas vienkārši ir kaut kāds instruments? Grūti teikt. Nu, principā, ja runājam par mūziku, vienkārši lieta ir tāda, ka daudz jau tiek ļoti liela ietekme mūzikas saturam ir no ASV, vienkārši. Un, ka pieņemsim, tur ir tādi vārdi, vai ne, kur principā nemaz nav iztulkojami latviski. Un varbūt ir, bet to neviens vienkārši neuzņemās darīt, bez ka tas vienkārši skan labi latviski, vai ne. Un es atceros, nu, 10 gadus atpakaļ bija kaut kādas reperu grupas, kuri tā kā mēģināja latviskot kaut ko, vai ne. Un, bet tāpat laikā ir arī vēl cita grupiņa, kas latvisko kaut kādu vārdu pa savam, un tad beigās vienkārši viņi tāpat ar laiku izzūd, un tas pats konkrētais vārds paliek kultūrā ierastajā nosaukumā, nu, jā, nozīmē. Vai tad, kad tu radi savus tekstus, tu domā par to, kā tas, vairāk tu domā par to, kā tas skanēs, vai tu domā par to, lai tas būtu valodai atbilstoši un pareizi? Nu, pēdējā laikā tas ir tiešām tikai tāpēc, lai tas skanētu labi, jā. Nu, mēs esam pietiekami ilgi izdzīvojuši šito, nu, hip-hop kultūru, un šajā laikā daudz interesantāk skan tas, ka tu nedaudz jau, nu, izmanto nedaudz citus skaņu virknējumus un tam līdzīgi. Jo valoda ir balss ir instruments, un jo tu vairāk viņu spēj izmantot, jo interesantāk tas ir klausītājiem. Un to mēs varam pārbaudīt tavos darbos. O jā. O jā. Arī Latvijas radio darbinieki var doties mācīties, kā pareizi runāt latviešu valodā. Viņi var arī zvanīt un noskaidrot, kā izteikties, kur likt komatu, kādu vārdu lietot, kādu citu vārdu vietā. Un cilvēks, kurš ar šo visu palīdz, ir latviešu valodas skolotāja mums, bet principā valodniece, Dite Liepa. Arī cita domnīca devās tieši pie viņas, lai izzinātu, kā un ko par jauniešu valodu. Valodas konfliktiem domā valodniece, kura ikdienā strādā ar tiem cilvēkiem, kuri uzrunās sabiedrību. Esmu Dite Liepa, Latvijas universitātes latviešu valodas institūta pētniece, arī pasniedzēja ilgus gadus mācu studentiem latviešu valodu. Šīs problēmas situācijas ir, tādas ir bijušas vienmēr, tas nav tā, ka tās ir tikai tagad. Un tradicionāli varētu teikt, šīs uzskatu satursmes ir starp vecāko paudzi un starp jaunāko paudzi, un parasti jaunākā paudze jaunieši ir tie, kas ievieš kaut ko jaunu, un tāpēc arī, nu, šīs situācijas tādas rodas. Un bieži vien pat ir tā, kā vecākā paudze pat nesaprota, par ko ir runa un par ko tiek runāts. Protams, šī valoda ir ļoti angliska. Nu, es to varētu teikt, slenga pārbagāta, jo sarunvalodai ir projām, ir ļoti liela ietekme, protams, īpaši jauniešu sarunvalodā. Nu, sadzīves līmenī arī šo sarunvalodu ietekmē ļoti daudz arī krievu valodu. Tā kā, nu, droši vien ar tādu literāro valodu, ar tādām literārās valodas normām, es gribētu teikt, ka tur ir visai tāds attāls sakars. Es gan esmu tāda optimiste, arī šajā sakarā domājot, ka ar laiku jau viss tā kā sastājas vietās, un visticamāk, ka katra paudze, nu, tādos savos jaunības gados ir bijusi vairāk drosmīga, ir vairāk eksperimentējusi ar valodu. Nu, ja es tā atceros, tad arī mēs, protams, runājam tāpat. Mums bija savi slenga vārdi, tādi vienkāršums un žargona vārdi. Protams, tik milzīgas angļu valodas ietekmes nebija, un arī tik lielas tās valodas demokrātijas nebija. Viena problēmas puse ir, nu, šī citu valodu ietekme, otra
puse ir arī tāda, ka nu, zūd bieži vien tās etiķetes robežas, zūd arī zināmā mērā varbūt tādas kaut kādas valodā valodas pieklājības normas, jo nu, kādreiz arī nebija tā, ka nu, brīvi varēja izteikties jebkurš un par jebko. Arī tas ir jāņem mērā, ka nu, paši šie nosacījumi ir mainījušies. Man, piemēram, traucēja svešu cilvēku uzrunā uz tu. Man, piemēram, traucēja amatpersonas uzrunā uz tu. Tur es gan gribētu teikt, ka tādās situācijās man gribētu noteikt, lai tiktu ievērota šī valodas etiķete, lai uzrunājot cilvēku vai amatpersonu. Nu, man nešķiet tā pieņemami, ka, piemēram, ministru intervijā uzrunā uz tu. Tā ir gan cieņa, gan arī zināmas distances ievērošana, tā kā, jā, bet, nu, redzat, tā cieņas izrādīšana un arī tā etiķeta, tā jau parādās valodā, tā jau tiek atspoguļot valodā, tā kā valoda ir tā, kas to atspoguļo, jo arī būtu, ka šis cilvēks iekšēji izjūt to cieņu, tikai, nu, viņš uzskata, ka, piemēram, valoda to neparāda, bet valoda to tieši apliecina ar saviem, ar tiem izteiksmes līdzekļiem, kādus jūs izvēlaties runā. Ja lielākā daļa saka pa lielam, nu, tad es nezinu, vai vajadzētu pārējiem piekrist, nu, tikai tāpēc vien, ka liela daļa tā runā, ka nu, visiem vajadzētu teikt pa lielam. Kopumā vajadzētu tomēr saglabāt šo kopumu, etiķetes kopumu, normu kopumu, kas tomēr būtu jāievēro. Paldies Ditai Liepai par viņas komentāru. Un kā domājat jūs, starp ko rodas valodas konflikti tieši šeit Latvijā? Cilvēks minēja par paudzēm, bet man liekas, konflikts starp jaunāko un vecāko paudzi ir vienkārši definīcija, jebkurā jomā. Tas nav tikai valodas, ir apģērbs, tas ir, nezinu, mūzikas gaume un viss pārējais. Jo es arī zinu, ka vecāka paudze ļoti pāris personāžus, kas izmanto ļoti, ļoti daudz anglicismas, tā ka man tas bija pašam šoks, tas bija kaut kāds 7 gadus atpakaļ, es mācījos praksē, tur bija kaut kāds marketinga direktors, viņš izmantoja tādus vārdus kā implementēt, eventuāli. Tam, protams, bija latviska galotne, bet man tas baigi nemaina būtību. Mm-hmm. Kas vēl, es nezinu, kas vēl man vēl ielic prātā, nu, kad jaunie cilvēki neprot uzrunāt amatpersonas uz jūs, tas man liekas, ka baigi nav saistīts ar valodu vai kā tāda, tas jau tīra audzināšana. Jā, bet tā arī tomēr ir valodas norma, ka tomēr tev ir jāuzrunā cilvēks, kurš ir vecāks par tevi uz jūs. Tas ir fakts, tas ir fakts. Nu, runājot pašam par sevi, es to iemācījos vēl pirms mācoties skolā. Man liekas, es to bērndārzā iemācījos. Nu, man vecāki respektīvi to iemācīja. Ne mācību grāmata. Bet tad ir jautājums, kur pazūd šīs zināšanas, jo skolā arī mācā, kā ir jāuzrunā? Kurš ir jāuzrunā? Man šiek pat mācīja, ar kuru jāsarokojas, ar kuru nē. Kur tas viss pazūd? Vai tā ir kaut kāda spītība vai vienkārši aizbirstās? Es uzskatu, ka mūsdienu jauniešiem vispār ir, nu, lai neviens neapvainotos, diezgan īsa šī te atmiņa, jo viņi pieraduši, piemēram, telefonā ritināt to pašu Facebooku, viņi ierauga un aizmirst, jo tas vienkārši viņiem nav tik ļoti nozīmīgi. Un es uzskatu, tas pats arī notiek mācību stundās, ka viņi tajā mirklī ir klātesoši, viņi dzird. Bet ja viņiem tas nav tik ļoti svarīgi, viņi to vienkārši aizmirst. Un, manuprāt, tas arī viss šīs te normas pazūd. Vai tev pašai ir radušies kādreiz konflikti starp cilvēkiem, kurus tu māci, un tevi par to, kā lietot latviešu valodu? Es nezinu, vai tie ir tieši konflikti, bet katrā ziņā tā ir kaut kāda situācija, kurā ir jāsniedz savs viedoklis un pamatojums, kāpēc tieši ir tā. Un arī es pieprasu parasti no skolāniem, ka nu, pamato, kāpēc tu tā domā. Un es uzskatu, ka jebkurš konflikts tomēr rosina šo te pastāvēšanu par sevi, tu māki izpaust savu viedokli un nevajag, manuprāt, tā teikt, mēģināt pēc iespējas ātrāk aizvērt tam cilvēkam to muti ciet, lai viņš izsakās un nevajag arī tev pašam kā klausītājiem to ļoti uztvert personīgi, jo tas tomēr ir kaut kāds plus mācības stundās vai pēc tam arī draugu starpā un citu cilvēku starpā, ka cilvēkiem ir jāmācās sarunāties un tās sarunas nekad nebūs vienmēr pozitīvas. Viņas vienmēr būs arī ar kaut kādu citu šo te noskaņu un jā, arī negatīvu. Un nevajag no tā baidīties, nobloķēties un tam līdzīgi. Cilvēki ir dažādi un tādēļ mēs runājam par to, cik dažādi iespējams var būt mūsu pašu valodu, ko lietojam ikdienā. Cik jūsprāt ir aktuāli runāt par latviešu valodu un to, kā tā mainās, nemainās? Nu, tā kā es esmu uzsākusi šo te savu kontu, tad es uzskatu, ka tas ir diezgan aktuāli, jo ir cilvēki, kas tiešām katru dienu raksta un prasa dažādas jautājumus, uz kuriem pat man ir jāpiedomā, kā tad īsti ir jāatbildi, jo
Nu, pats smieklīgākais, ko es atceros, piemēram, kā ir pareizi dabisks vai dabīgas krūts, ja cilvēks tikko atnāca pēc krūšu implanta operācijas, un tad vienkārši tu sēdi domā, un tad, jā, tādi jautājumi, bet es uzskatu, ka tas ir nepieciešams, tas ir jārunā, jo, ja to nedara, neklausās mācības stundās, es uzskatu, ka viņiem ir jābūt iespējai to dzirdēt varbūt arī kaut kur ārpus tajā pašā Facebookā, Instagramā, tātad tiem jauniešiem, kas vairāk savu laiku pavada telefonā, vietālrunī, datorā un tam līdzīgi. Jā, nav noslēpums, kādā tieši Instagram bija tā platforma, kur tu izvēlējies? Tas ir diezgan labs jautājums, jo es nezinu, diemžēl atbildi, bet es uzskatu, ka mūsdienu jaunieši vairāk tieši izmanto Instagram platformu, kaut gan, cik es esmu lasījusi pētījumus, Instagrams tā teikt drīz norietēs, jo uzskata, ka šī platforma būs izsmēlus pati sevi un tas vairs nebūs nepieciešams. Tagad būs TikToks vietā, kur pat nav jārunā vairāk, kur vienkārši var dansot. Ja godīgi, es nezinu, kas tas ir, es paskatīšu. Ar laiku tu uzzinās. Roland, kā ir tev, cik svarīgi tev ir par šo runāt? Man šķiet, ka ar valodu ir viss kārtībā, nu, lai cik tas, nezinu, pretrunīgi neizklausītos. Un valoda ir tā kā, nu, tik mainīgs lielums, es nezinu, vai viņi tā var ietekmēt. Ja pieņemsim, es zinu tagad jauns cilvēks, kas ir zem 10 gadu vecuma, nu, kur tiešām viņi ir iemācījušies angļu valodu pat ātrāk nekā latviešu. Un tad ir bijis, atceros, viens gadījums, kad tas jaunais cilvēks teica, mamma, es šodien uztaisīju 4 draugus. Un tas ir tā kā burtisks tulkojums, I made 4 friends. Un vai tas ir dīvaini? Jā, bet tas ir tajā pirmajā brīdī man šķiet tikai dīvaini. Nu, ar laiku, ja tas tā notiks, tas kļūs vienkārši par normu, jo tikpat labi ir arī vārds. Laikam, atceros, man skolā stāstīja skolotāji, priekš kam? Vārds priekš, viņš ir latviski nepareizs, cik es saprotu, jo tas ir no krievu valodas vienkārši tā kā diezgan brutāli pārtulkots. Es viņu izmantoju tā kā normālu vārdu, kā ikdienā mēs visi, es varu saderēt. Nu, valoda pild savu funkciju, valodas funkcija vienkārši būt instrumentam izteikt sajūtas un attieksmi un vispārējo. Vai ir nepieciešams par to runāt? Iespējams vai nu... Es vairāk teiktu, ka ne tik ļoti, ka tas nav tik. Mm-hmm. Nu, ja valsts dienas kārtībā ir kaut kādi jautājumi, kas ir ļoti, ļoti nozīmīgi, tad tas nebūtu noteikti pirmais vai otrais vai piektais, par ko runāt. Bet kaut kādās kopienās starp cilvēkiem ģimenēs varbūt ir vārds runāt par to, cik tā valoda varbūt ir pēdējās tīra vai cik viņa pēdējās ir netīra? Nu, tas ir atkarīgs no pašas ģimenes vērtībām droši vien. Es domāju, jā. Jo es zinu, tā kā nav tik, nu, es zinu, ka ir man vienaudži arī, kas ļoti tā kā sūkstās par to, ka es izmantoju ļoti daudz svešvārdus un tam līdzīgi. Tas jau vienkārši ir, kā viņš pats cilvēks ir audzināts, cik daudz viņš, nu, tā kā, nu, ir par to vai nav par to kaut kādās saknēs. Svešvārds jau pēc būtības, viņš jau nav, tas jau nav tik slikts, jo tur jau ir jāpaskatās tas, vai viņam ir vienkārši izveidots latviskojums vai nav. Ja ņem šīta latviskojuma nav, tad viņa izmantošana ir, tā teikt, tīri normāla un pieņemama. Jā, nu man liekas, diezgan daudz vārdiem jau ir izdomāts latviskojums, bet daži no viņiem ir diezgan, es nezinu, man grūti būtu savā ikdienas leksikā izmantot vārdu dišpārdoklis, kā tur uz ekrāna rakstīts. Par to mēs noteikti parunāsim rādījumu citu domnīcu turpinājumā, un rādījumu citu domnīcu būs atpakaļ pēc neilga brīža. Saruna platforma Cita domnīca. Radījums Vidomīca ir atpakaļ tavās ausīs, un šajā reizē mēs runājam par valodu, tās lietojumu, un mums Cita domnīca studijā ir pievienojies reperis Rolands Čē un valodas skolotāja Dace Rēķa. Sveiki vēlreiz! Sveiki! Ir tāds kolēģis mums šeit 5LV, kurš bieži vien labo kolēģu latviešu valodas kļūdas izteicienus. Piemēram, ja kāds ļoti skaļi pasaka gribās, tad pretī saņem gribas un arī jautājumu, ko tev gribās. Tas ir viens, ka cits kā DJ Rudi, zināms arī kā Rudolfs Budze, kurš dalījās ar savu komentāru. Un izstāstīja, kāds ir viņa viedoklis par valodas tēmatu, jo tieši viņš ir tas, kurš, kā jau minēja, nerati labo mūsu ikdienas situācijās, ēterā un ārpustā. Ar mani ir tā, ka man bija ļoti, ļoti forša latviešu valodas skolotāja jau no pamatskolas. Tā bija skolotāja, kas iemācīja to mīlēt un cienīt, un tad sākot strādāt radio. Tur vēlreiz tika, nu, pavēra to leņķi,
lai saprastu, ka tas ir svarīgi. Viena no tādām populārākajām diskusijām, kurās es esmu piedalījies, ir tāda, ka valoda pieder tautai pēdiņās, protams. Un tad es parasti aizstāvu laikam otru pusi, ka tomēr ir cilvēki, kuriem ir atbildība uzraudzīt to, kā valoda tiek lietot ikdienā un vispār attīstās kopumā. Nu, kā valodas centrs vai, teiksim, valodas likums, kas aizsargā to. Ar valodu var runāt tā, ka valoda ir ļoti interesanta lieta kopumā. Tas ir kā simbolu kopums un ļoti sarežģīti strukturēts. Un mēs, protams, ikdienā domājam par valodu tikai vairāk vai mazāk kā par sarunu valodu. Un iespējams, mācoties valodu, mēs aizdomājamies par literāro valodu. Bet tāpat brīdī ir ļoti daudzas jomas, piemēram, kur valodai ir ļoti specifiskai un ļoti precīzai valodai ir milzīga nozīme. Piemēram, jurisprudencē, medicīnā un dažādās ļoti jomās. Vai ne? Attiecīgi, es gribētu aizstāvēt to pozīciju, ka tu nevari brīvi izvēlēties, kur un kā. Protams, sarunvalodā un ikdienā jā, bet idejiski jābūt kaut kādai bākai, uz kur, protams, es pats ikdienā ļoti daudz lietoju slēngu un tādas lietas, un arī anglicismus un rusicismus, bet idejiski tāpat es turos pie kaut kādas literārās valodas, kā pie tādas bākas, ja tā var teikt. Visos laikos, manuprāt, jauniešu valodu ir ietekmējusi popkultūra vai popkultūras kaut kādas apakšnodaļas, attiecīgi, vai tas ir hip-hops mūsdienās, piemēram, vai ne? Visvairāk. Nu, ko tur pārmest, vai ne? Ja teiksim, jaunieši jūtas daudz labāk izsakoties ar kaut kādām frāzēm, kas viņiem liek justies labāk, vai viņi tādā ziņā spēj būt kruti savos lokos, vai ne, un justies kaut kā labi. Nu, lai viņi to dara, es domāju, katrs ar laiku kaut kādā ziņā pieaugs un tad izvēlēsies, vai nu 40 gadu vecumā to ar savu bērnu runāsi par fleksēšanu vai nē. Nu, varbūt jā, varbūt pēc, nezinu, 20 gadiem mums būs tā vide mainījusies. Nu, es pagaidām tā nejūtos, bet man nav nekādu iebildumu pret to, kā tiek šis lietots. Tie paši hip-hop mākslinieki, kuri ļoti daudz izmanto valodas nianses savā mākslā, savās izpausmēs, tie krutākie atkal jāsaka ir tie, kuri ik pa brīdim var sarīmēt bez maz vai kādu anglicismu ar kādu ļoti literāru vārdu vai frazeoloģismu un tā tālāk. Tā ir tāda augsta, liela māka to izdarīt. Jā. Pastāst par savu apģērbu izvēli šodien. Tā ir māksla. Runā, ka Brekter šo ir aizguvis, bet zināmai ironijai un smaidam arī jābūt pa dzīvi un pa valodu. Paldies, Dīdžē Rūda, par viņu komentāru. Un, protams, lai izklausās, ka šajā brīdī mēs šaujam tikai vienos vārtos, saruna būtu nebūs tikai par to, kā valodu saglabāt. Pēc neilga brīža mēs noteikti palūkosimies arī uz viedokli, ko vairāk varētu pārstāvēt jaunieši. Bet pirms mēs to darām, Rolanda, kādēļ tu sasmīdināji sevi? Dzirdot vārdu fleksēšana? To vienmēr ir jautri dzirdēt no cilvēka, kas ir ārpus loka, ārpus kultūras. Nu, teiksim tā. Otrakārt, Rūdi lūdzu saka fleksot, nevis fleksēt. Fleksēt ir tā kā darboties ar to instrumentu. Manā, ar fleksi? Jā, ar fleksi tieši tā. Un tāpēc es sasmējos. Jā. Varbūt visiem tiem, kas pirmo vai otro reizi dzird šo vārdu, mēs varam izmantot izdību un tu var izstāstīt vēlreiz fleksot nozīmi. Tā ir izrādīšanās. Tas ir 2000. Gados vēl bija vārds zīmēties. Nu, zīmēties ir tas latviskais variants. Jā, to hip-hop sentē mūsēji izmantoja zīmēties. Tad pēc tam kaut kādos 10. 11. Gados ir kaut kāds, nezinu, svegot, pieņemsim manē, kaut kāds tāds vārds. Un tagad vienkārši, nu, jo tā kā tie cilvēki ārpus otra krasta, viņi jau arī mainās paudzēm. Viņi vienkārši izdomā kaut kādas jaunas veids, kā pateikt tās pašas lietas. Un, šis ir vienkārši 2018. 19. Gada fenomens. Un tad mēs atopamies visi dodoties flex kursijā. Tieši tā. Šorauts.
Šārauts arī, starp citu, jā, mēs reiz jau reiz to esam pakoši. Šārauts, starp citu, manam biedram Zantikorijātam, ar ko es rakstu kopā dziesmas. Viņš savās dziesmās izmanto diezgan daudz folkloras elements. Nu, tā kā, pieņemsim, kā kasmeitiņu baltu dara, tur sniega, sniega putināja, pieci lati kājas cenzēts. Jā, jā nu, to mēs, nu, to mēs esam dzirdējuši, visticamāk, pie CLV ētrā. Jā, jā, jā. Tagad jautājums arī tev, Dats, un, protams, arī tev, Rolanda. Kas, jūsuprāt, ietekmē valodu? Es domāju, ietekmē ļoti daudz cilvēki, arī tā vide, kur mēs atrodamies, tātad sabiedrība, un gribētos arī teikt, ka mēs katrs individuāli arī ietekmējam šo te valodu. Mēs varam izdomāt kādu jaunu vārdu, un ja tas tiešām aiziet, tā teikt, aiziet kā šis fleksot, tad, manuprāt, šie cilvēki arī katrs kā individualitāti ietekmē valodu. Bet nu, es gribētu teikt, ka būtu jāpadomā, kā mēs to ietekmējam. Nav svarīgi varbūt šobrīd kas, bet kā. Kā mēs to ietekmējam. Mēs to varam ietekmēt visticamāk ar kļūdām, ko mēs pieļaujam latviešu valodā. Visticamāk, un manuprāt, ja tu esi publiska persona un tu sevi, tā teikt, iznes sabiedrībā, tev tomēr būtu jāpiedomā par to, kādus ierakstus tu veic, cik pareizus tu tos veic, jo ja tev ir, piemēram, 15 tūkstoši sakotāju un viņi visi redz to, ka tu raksti nepareizi, tas var palikt gan redzes atmiņā, tas var palikt vienkārši, bet paskaties tur, taču viņš rakstīja tā, tad es arī rakstīšu tā. Un jā, tā arī sava veida ir ietekmēšana. Rolanda, vai tu sako līdz tam, kā tu raksti sociālos tīklos? Jā, es ļoti, ļoti miksētu rakstu, jo, nu, Tas tiešām dod efektu, ka tu uzraksti tieši konkrēti, kā tu gribi uzrakstīt. Jā. Bet es gribēju vienu komentāru pieminēt par to valodu, kas ietekmē viņus atceros. Jā, man arī liekas, ka katrs pats cilvēks, es atceros, kad es izlaidu savu pirmo albumu, un tad es rakstīju dziesmu tekstus vienkārši, lai cilvēki viņus var izlasīt, un tad es nevarēju saprast, kas un kā. Kur tur likt komatu, kur tur domzīm, jo nu tad bišķiņ citādāk tā forma ir, kā teksts uzrakstīts un ka tev viņu uzliek uz lapas, un tad bišķiņ tas prasa nedaudz tā kā piepūli. Un tad es prasīju vienam cilvēkam, kurš arī ir hip-hop kultūras cienītājs un reizē arī latviešu valodas filologs, maģistrs filoloģijā. Un es viņam tur prasīju tos jautājumus, ko man darīja, kur man likt to domzīmu un vai man šito svešvārdu likt italikā vai nē. Viņš beigās teica, tu nomierinies, kāds sakars, valoda pieder tev daļēji. Daļēji, ja tu to, ko tu izmanto, tas ir daļēji tavs īpašums. Nu, man liekas, jā, nu tā kā valstī, kur ir tā kā, kur mums ir brīva valsts, un tur tu viņu var tā kā izmantot, kā tu gribi, izņemot gadījumus, kur to regulē likums. Tur ir kaut kāda šitā lietišķā valoda un tam līdzīgi. Bet, nu, es dienas beigās, es tiešām esmu arī par to, nu, kad nu, tev ir jāatbild par to, kā tu to valodu izmanto. Un tas vienkārši tā tas ir, jā. Kurš uzstāv noteikums? Nu, piemēram, Instagram ietekmeļi vai viedokļu līderis, saucēt viņus kā vēlties. Pēc viņu profesijām, bet kurš uzstāv noteikumus un kurš var iespējams kontrolēt? Vai tomēr ir tā, ka neviens viņus nekontrolē, viņi raksta kā grib, un tas tikai pēc tam atsaucas, kad auditorija raksta, ka viņiem nepatīk? Es uzskatu, ka tur vajadzētu varbūt iesaistīties tā jaunajai influencer asociācijai. Drusciņ paskatīties tomēr, kāds tiek rakstīts un tomēr kaut kā aizrādīt varbūt, tomēr. Bet tas nu tāds mans naivais varbūt priekšstats, bet es domāju, ka kādai drusciņ šai te kontrolē no varbūt arī pašu Instagram vadītāja puses ir jābūt tādā ziņā, ka ja cilvēks ir izveidojis šo te kontu un katrā ierakstā ir kāds anglicismā rupšs vārds, piemēram, lai nu tā kā varbūt tās nokontrolētu to un uzrakstīt vismaz vēstulīt e-pastā, kad klausies, nu tā tomēr nevar. Nevar tā uzvesties. Jā. Rolanda, vai tev kādreiz kāds ir aizrādījis par taviem izteicieniem sociālajā vidē? Es nezinu, es viņus lasu tos komentārus, man viņi ir tādi, tā kā, nezinu, cilvēks vienkārši neziņā, nezinu, ko iesākt. Vienkārši tas ir bišķiņ dziļāk, ne tikai, nu, tas ir ne tikai valo, ne tikai māksla, ne tikai mūzika, bet kaut kādi iekšēji problēmi. Jā, tas ir vienkārši, nu, cilvēki, man liekas, cilvēki, kas par to pārāk daudz uztraucās, slimīgi uztraucās, tas ir vienkārši kaut kāds dziļš, psiholoģisks nedaudz, nu, tā kā ir bailes no pārmaiņām vienkārši cilvēkam, respektīvi tā to var pamanīt, nu, ja pieņemsim,
pirms gada bija, tad, kad nāca šitas vilnas, ar, nu, kur bija tādi ļoti, ļoti daudz tie slengu vārdi un anglicismu dziesmās, un pat arī hip-hop kultūras pārstāvi kaut kādi nevarēja to pieņemt. Un bija jau kaut kādas diskusijas diezgan asas, vai ne? Nu, gads vēlāk tas ir viss pieramies, nu, tas vienkārši ieietās un viss ir kārtībā. Jā, bet tomēr vienmēr arī gandrīz visās Latvijas raidstacijās būs tas pī, tev neļaus izpausties līdz galam. Tad ir jāpadomā par to, vai vispār ir jēga likt to vārdu iekšā. Ja tāpat tās tev būs tas pī, tad uzreiz jāliek pī varbūt. Es pats personīgi esmu atbildīgs par to. Pirms es iesūtu radio dziesmas, es viņas visas pats ar savām rokām izcenzēju. Es pilnīgi apzinos to, ka tādu vārdu nedrīkst skanēt radio, ka tas nav pieņemts, ka tas ir, jā, bet nu, tie vārdi nav pašmērķīgi, viņi ir pildu, tā kā. Viņi ir kā komats? Viņi ir kā, nu, viņi ir tur, jo viņiem tur ir jābūt ne tā iemesla dēļ, lai viņi vienkārši tur būtu. Tas ir daļa no vēstījuma. Principā tā mākslinieciskās izteiksmes līdzeklis. Epitets. Jā, epitets. Tieši tā, jā epitets. Ot. Lieliski, paldies jums. Citu domnīcu atgriezīsies pēc neilga brīža. Saruna platforma Cita domnīca. Saruna platforma Cita domnīca ir atpakaļ un, protams, arī mēs vairāk runājām par kļūdām, ko pieļaujam, par to, kā valoda mainās, vai mēs to mainām speciāli, vai tomēr tas vienkārši notiek, ir svarīgi paskatīties uz to no dažādām pusēm, jo, piemēram, ik gadu Latvijā parādās kādi ārkārtīgi savādi latviskoti svešvārdi, kas pēc tam nonāk dažādos topos, kā gada nevārds, gada vārds un tā tālāk. Piemēram, tiešām ir ļoti daudz un skaidrs, ka ir nepieciešams saglabāt mūsu valodu, taču ir reizes, kad cilvēki vairāk smejas par jaunieviestajiem vārdiem, nevis tos izmanto ikdienā. Un tātad, Instagram mēs cilvēkiem jautājām, kas ir viņu, teiksim tā, iecienītākie svešvārdi, kas ir latviskoti un ir latviskoti ārkārtīgi dīvainā veidā. Un, principā, ir grūti tos pielietot, jo viņi vienkārši izklausās absurdi. Un līdz ar to mēs norādzām arī pie topa. Bet pirms mēs pieķeramies pie topa, ir daži varianti, kā piemēram dišpārdoklis, arī galvene un kājene, kas nav saistīti ar cilvēku ķermeni, tas ir vārdā, piemēram, atrodams funkcijas. Arī tēmturis, kas ir bijis hashtags, kas ir bijusi mirki, birka un vēl dažādi citi varianti. Arī kaceklis mēdz būt populārs, stormošana. Kas ir stormošana? Kas ir švabra? Tā ir lupata. Okay. Bet bieži vien to izmanto kā lamvārdu. Kā jūs domājat, kādēļ ir svarīgi latviskot svešvārdus? Tiem, kas to dara, kādēļ svarīgi viņus nevis izmantot tik svešus, cik viņi ir, bet latviskot? Es domāju, varbūt tas ir kā mērķis panākt latviešu valodu vairāk latvisku, izslēdzot, tā teikt, svešvārdus, kas nāk no citām valodām. Protams, tas nevienmēr ir pozitīvi, jo vislielākais vārds, bet tas vārds, kas mums vairāk nepatīk, ir, piemēram, podraida, ja podcasts. Par to mēs noteikti runāsim, jā. Jo mēs apkopojām, kā jau minēju, mēs apkopējām šos variants, un, ja tu piemini podraidi, es nevaru mums neatklāt to, kādi ir populārākie top 5 vārdi, kurus varbūt varētu pat dēvēt par nevārdiem, jo kurš tos lieto. Piektajā vietā mums ir ekrānšāviņš, zināms arī kā screenshot angļu valodā. Ceturtā vieta dīšu pārdoklis, kas medijos gan cenšas iedzīvoties, jo ir rakstnieces, kas izdod savus dižos dišu pārdokļus. Tāpat arī kaceklis un arī dacis pieminētā podraide. Un pirmajā vietā, protams, palaistuve. Poga, ar kuru tu ieslēdz savu datoru. Kā jūs komentētu šo topu vai šos vārdus jūs ikdienā izmantojat latviešu versijā? Ekrānšāviņš es noteikti izmantoju, es cenšos to vārdu pateikt latviski. Dišpārdoklis ļoti reti, nu pārējos neizmantoju. Un varbūt tu ikdienā runājot ar skolēniem vai runājot par to, kas tev ir nepieciešams uz tava darba galda, varbūt tu saki to, ka tev ir nepieciešams jauns spiedogu plakandēlis. Jā, tas arī vārds, kas man ļoti patīk, tā ir tastatūra, cik es zinu. Un, jā, bet vislabākais vārds, kas man liekas, ka tas jau ir aizgājis, kā labs vārds pozitīvā ziņā, ir velbrogastis, jeb branč
Un man liekas, tas skan tik skaisti, nevis branč, bet tik garš vārds un vēl brokastis. Roland, varbūt tev pašam ir kādas sirdī tuvi latviskojumi? Oh, es atceros kaut kad sen. Es nezinu, kādā veidā pie manas nonāca tāda A4 lapa. Es nezinu, tas bija joks vai nē, bet tur bija tādi vārdi. Vienkārši vinila plata bija skaņripulis melnais. CD jeb kompaktdisks bija skaņripulis spīdīgais. Kvadrāts bija 4 taisni leņķi izklājas kaldnis. Nu, tā kā, es kādu to atceries? Nu, es, jā, jā, es vakar mēģināju speciāli, jā, tā kā tas mēls mežģis. Bet, ja runājam par tiem vārdiem, es nevienu no viņiem neizmantoju, bet nu, lai būtu konsekvences, es pieļauju, ja cilvēki vienkārši sāk to masveidā izmantot, nu, tas iet arī manā leksikā gan jau. Nu, vienkārši stāsts ir par to, ka, okei, okay, Jā, es arī piekrītu, ka nu, tas mērķis ir latviskot vārdus, lai vienkārši viņi aizvietot angliskos vārdus, tas ir ar to viss kārtībā, viss jau labi, vai ne? Bet es domāju, ka nevajag nevienam brīnīties, ja viņi netiks izmantot, jo nu, viņi nav pārāk simpātiski tie vārdi, bet nu, vārds kā tāds jau vispār tas burts salikums, ja tu par jebkādu vārdu ilgāk padomā, paskaties, nu, viņš ir pilnīgi neloģisks, nu tā kā. Un es nesaprotu arī to, kāpēc jāizmanto tāds vārds, kas jau pastāv pie manam palaistuvi. Tāds vārds jau ir, kāpēc nepieciešams to izmantot vēlreiz pavisam citā nozīmē. Piešķir jaunu funkciju. Nē, nu skaistu funkciju. Bet palaistuvi pirms tam, nu tas otrā, tā otra nozīme bija skaidrojušās vārdnīcās. Jau bija tā kā. Nu tas arī nav tā kā. Varbūt. Latviskāk būtu ielas meita droši. Nu, jā. Man patīk tas, kur mēs esam nokļuvuši ar šo sarunu. Iespējams, jūs atraties arī grozām grāpsli. Jā. Tas ir fidget spinners, ne? Jā. Grozām grāpsli. Un man šķiet, ka vēl pirms kaut kādām trīs sēdēļām cilvēki lauzīja galvas, kā latviskot elektroskūteri. Mhm. Un šobrīd es uz sitienu neatceros, bet man šķiet, ka tas bija kaut kas par skrei... Nē, braucam kaut kas, žvāks, žvīk, žvāks. Nu, katrā ziņā tur arī bija ļoti daudz... Skrejeklis. Skrejeklis. Pēc krējuma izstrādājuma izklausās. Starp citu, krējuma izstrādājums. Krējumelis. Arī vienu laiku cilvēki mēģināja ieviest latviešu valodā krējumeli, lai nebūtu jāsaka krējuma izstrādājums. Bet tas arī, diemžēl, nenotika. Skaidrs, ka ir reizes, kad iespējams jūs nevajadzētu latviskot tādus vārdus kā datoru ieslēgšanas poga, nevajadzētu latviskot datoru valodu, jo cilvēkam, kas to ir mācījies Latvijā, varētu būt diezgan grūti doties zārzemēm strādāt kādā uzņēmumā un saprast, par ko vispār ir runa. Pašam mēģināt skaidrot, ka viņš vēlas uzlikt jaunu kājeni, galveni, kaut ko noformatēt un izdarīt. Par šitādām tādām terminoloģiskām lietām, man liekas, vispār labāk ir atstāt kaut kādu globālo vienkārši nosaukumu visam. Es nezinu, es arī, es ikdienā strādāju studijā, un tur ir visi tie terminoloģiskie nosaukumi, kas, nu, kas ir tieši ar mūzikas apstrādi saistīti. Nu, es nevaru izdomāt, es nezinu viņiem, es nevaru izdomāt, un es šobos vai arī kādreiz izmantot kaut kādu latvisko tulkojumu tam visam, jo neviens tādos nerunā. Tāpat kā automašīnām. Automašīnām katrai detaļai ir kaut kāds krievisks nosaukums, kuras vispār nesaprot. Kalotkas. Jā, ot. Kas ir kalotkas? Tas ir bremžu kluči. Jā. Kardans, bet man liekas, tas ir latvisks vārds, es nezinu. Kardans nebija arī bungām? Nu, redz. Es tikai zinu kardiganu. Arī citas domnīcas komandas sagatavojas radošo video. Tiem, kas šo visu klausās Latvijas Radio 1 vai 5LV ētrā, noteikti pēc tam dodieties uz 5LV YouTube un noskatieties radošo video, teikt gan to noklausīsimies. Vairs nav jūtama siltā rudens gaisma, kas randomā piezogas pie muguras, bet viena kutelīga trīsa pakrūtē pārmērīgi trigerojot manas iekšējās sarunas. What the f***? Kas ir šie svešie skati man? Atskārtu, ka rudens ir nais, kaut gan tu saki, ka tas esot gurdens un bais. Parādi ceļu, kurā silto roku manā iztēlē tevi. Es negribu neko citu, kā redzēt ekrānā tevi. Vajadzētu čilot, bet izmisums ļaujās. Es stāvu starp zeltā izlietām lapām man saujās un to īpašo vaibu, kas palēnām projām raujās. Oh my god, tikai neaizēj. Paliec vēl vienu sekundi blakus, tikai viens storijs snapčatā, jo tu esi vienīgais, kas spēj izdēļot manus skatus. Paldies, Rādījum Cik Donvīts radošai komandai par brīnišķīgo dzeju. Mēs nezinām, ko par to teiktu Rainis, bet kāds ir jūsu komentārs? Vai šī ir jaunā māksla?
Es uzskatu, ka jā, jo tur bija īpaša noskaņa, un man ļoti patika gan tās atskaņas, jo tas ir veidots tomēr pēc dzejas principa, tikai man vienu brīdi likās, ka kaut kurā brīdī parādīsies kaut kāds Kinder Bueno vai Pergalē šokolāde. Izklausījās pēc reklāmas. Jā, ļoti tāda kičīga mūzika. Kinder Bueno noteikti, jā, ja tajam iemus bērniem. Kādi būtu jūs komentāri par to, kādā mūsdienās vispār ir jauniešu valoda? Tomēr tev, klausītāji, ir jaunieši ar savu mūziku un vārdiem iespējams viņiem tu kaut ko māci? Nē, viņi ir ļoti, ļoti pilni ar slengu, tur šauba nav. Tur vispār es par to nestrīdos. Viņi literāri ir nepareizi un viss pārējais. Piemērs, tā kā nesen arī viens no maniem partneriem, viens no maniem biedriem bija uz intervijas podkastu, uz podraidi pie čaļiem. Un tad viņi runāja stundu tur, un tad mans draudzenes mamma izdomāja noskatīties to raidījumu. Viņa teica, 70% viņi nesaprata, ko viņš ar teica. Viņa konkrētajā gadījumā tas ir gan labi, gan slikti, bet nezinu, bet tomēr tā ir angļu valoda. Un cilvēkam bez angļu valodas mūsdienās ir tā kā, es nezinu, dzīvot bez kājas mazā pirkstiņa, it kā jau baigi netraucē, bet tomēr kaut kas nav, jā. Kurps nedara, jā. Jā. Es uzskatu, ka ne tikai valoda kā tāda, svešvārdi un tamlīdzīgi ienāk mūsu latviešu valodā, bet arī tās emoji zīmes saucamās. Kas aizvieto vārdus jā, un pat teikumus. Jā, būtībā priekš kam runāt, ja tu visu varī... Uzrakstīt ar vienu smaidiņu, kā tā vieta aizsot smaidiņu, tad viss skaidrs. Un ja tu kaut ko uzrakstīsi un nepieliks smaidiņu, cilvēks domās, ka tu esi dusmīgs. Jā, tad dod arī to intuitīvais. Jā, pēkšņi nevarēja izrunāt. Jā, tā kā tas arī sāka ļoti pārņemt valodu, jo viss telefons, viss WhatsApp, viss šis sarakstas pāriet tikai šajā smaidiņu ērā. Kā jūs domājat, vai mūsdienās mēs esam nokļuvuši situācijā, kur jaunieši zina daudz valodas, uz ko norāda tas, cik daudz vārdus no dažādām valodām viņi spēja miksēt savā ikdienā, miksēt droši vien arī nāk no angļu valodas, vai tomēr ir tā, ka rezultātā mēs ieraugām jaunieti, un viņš patiesībā nezin, nu tā, nepārzina nevienu no tām valodām, kur viņš jauc kopā. Kā tajā filmā visas valodas par pasauli sagrāpstījuši un savu dzimto valodu nezinu. Limuzīnas jāņaktas krāsā citai drusciņu. Bet jā, katrā ziņā es uzskatu, ka jaunieši vienkārši var labāk iemācīties šīs te valodas nekā pieauguši cilvēki, jo viņu, tā teikt, smadzenes un vispārējais atmiņu kopums nav tik ļoti pieblīvēts, kāds ir, piemēram, 40-gadīgam vai 50-gadīgam vai pat arī 30-gadīgam cilvēkam. Un tāpēc es uzskatu, ja viņš ir iemācījies, tad cerams, ka viņš arī to visu atcerēsies. Galvenais to mācēt pielietot vajadzīgajam mirklī. Jo tas, ka tu zini, ir apsveicami, bet vai tu māk to lietot? Un galvenais ir nesajaukt latviešu valodas nodarbību ar angļu valodas nodarbību beigās. Nedodies. Apvienot abas divas. Roland, kā tu domā? Jaunieši māk valodas vai vienkārši ir, kā jau mēs te dzirdējām, limuzīnas jāņaktas krāsās sagrāpstītas no visurienas valodas? Jaunieši, tas jau ir baigi neviennozīmīgi. Tas jau dzīvojuši tā informācijas telpā, zinu. Es atceros, man atnāca uz studiju, man zvana, man grib nākt ierakstīties cilvēks, krievu tautības cilvēks, vai ne, viņš neprot latviski, bet viņš māk perfekti angliski, vai ne, un tad es pats personīgi neprotu krieviski, un tad mēs sarunājam, ka viņš vienkārši runās ar manīm angliski, un es runāšu ar viņu latviski, un tā mēs komunicējam, un viņš perfekti vienkārši plūstoši runāja angliski, jā, un tajā brīdī viņš Lietuvā, viņš Vācijā, viņš Francijā tikt galā ar dzīvi, tur būtu viss kārtībā. Nu, Francijā varbūt ne, jo Francijā ir ienīst, laikam, angļu valodu, jā. Bet ir arī gadījumi, jā, kad paziņas tagad aizbrauc mācīties uz Ameriku, izglītos cilvēks, un ir grūtības arī ar angļu valodu. Bet tas arī, jā, tās angļu valodas jau arī 100 tūkstoši. Jā, veidi. Jā. Un ir arī tādas, ko māc tikai augstskolā cilvēkiem par konkrētām sfērām. Tā ir vispār vajaprātīga valoda. Kosmos. Akadēmiskā angļu valoda. Jā. Bet kādai mūsu biedē? Vai varētu teikt, ka mūsu Latvijā biedē cits valodas, jo tomēr arī es esmu sociālos tīklos lasījis komentārus, ka rakstot, piemēram, angļu valodā, izmantojot anglicismus, mēs paši pazudinām savu valodu. Es uzskatu, ka katrs ir savs laimes kalējs,
tu pats rūpējies par savu valodu, tu nevar būt atbildīgs par visu sabiedrību, tu tikai var būt atbildīgs par pats sevi. Un ja tu vismaz viens cilvēks šo te sāks darīt, tad varbūt es tālāk arī aizies pēc ķēdītas principu un pārēj arī sāks rūpēties. Jo, manuprāt, pēdējā laikā jauniešu vidū ir ļoti populāri runāt pareizā valodā, rakstīt pareizā valodā un nelietot vairāk tos visus vārdus un arī izmantot visus šos te tulkotos latviešu valodā no svešu vārdiem. Un es uzskatu, jā, ka katrs mēs darām, ko varam, un tad arī viss būs kārtībā. Kāds ir kārtīgi ieinfluencējis, jā, jauniešus? Tā sanāk. Ieinfluencējis. Ieinfluencējis, tieši tā. Man personīgi liekas, es varbūt tagad baigi bezatbildīgs, vai kāds izklausīšos. Es gaidu to brīdi, kad viss pasauli runās vienā valodā vienkārši. Nu, tas valoda, tas ir tomēr, nu... Mums ir jākomunicē, mums tur nav savas īpatnības jāparāda viena pret otru. Man liekas, šitas es nezinu, vai tas piemērs ir loģisks vai nē, bet man liekas, ja alu cilvēkiem būtu internets vai nu, kaut kāda plašsaziņas līdzekļi, mēs visi šodien runātu tā kā vienā valodā. Skrāpēt uz sienām. Turpināt uz zīmēs. Bet vismaz ar vienu nozīmi. Ar vienu pilsbalu. Varētu teikt, ka mēs savā ziņā visiem to, lai būtu pasaules pilsoņi, lai ceļojot mums nebūtu tā, ka tu brauc un tu krīti stresā par to, ka tu nezini to valodu. Tas ir tas, nespēj komunicēt, nespēj pateikt, ko tev vajag un ko tev nevajag. Un, nu, es personīgi, es cienu, protams, visas valodas, bet kas man liekas svarīgi runāt stilistiski pareizi cilvēkam, lai viņš labi var pateikt to, ko viņš grib pateikt. Respektīvi, ja viņš nevar pateikt latviski loģiski kaut kādu vārdu salikumu, kas, nu, kas vienkārši ir stūbi izklausās, nezinu, vienalga. Tad labāk, ka viņš runā angliski vienkārši vai otrādi, ja viņš nespēja latviski, nu, angliski tad, parunāt, nu, tad runā latviski, ja tu nespēji pat, nu, loģiski izteikties angliski. Un, piemēram, ja tu gribi lietot to slengu, vai ne, bet tu izklausies, bet, nu, vienkārši. Ot. Un ja tu proti ļoti labi runāt krievu valodā un cilvēks, kurš tev saprot, iespējams nemāk, tu var runāt krievu valodā, atbildēt viņam latviešu valodā un kaut kā atrast to ceļu vienam uz otra. Sapratni, sirdi? Tāds bija tas piemērs, kā es teicu par to čali, kas vienkārši atnāca, žinājā krieviski, žinājā angliski, es runāju latviski, mēs ierakstījām dziesmu, mēs viņu palaidām, mēs pacēlām Latvijas IKP un viss notiek. Vēl viens pierādījums tam, ka valoda ir dzīve un jāsaka, tas ir skaisti, bet par to mēs parunāsim pēc brīža. Saruna platforma Cita domnīca. Mans vārds ir Karolīna Stepānova, tu klausies rādījumu Cita domnīcā un šajā reizē mēs diskutējam par valodu. Pirms esam izkāpuši un iekāpuši finišu taisnē. Mūsu draugs Artūrs Janots pirms kādu laiku nesen par valodu tās lietojumu ir izteicies sociālajā platformā Facebook. Tādēļ mēs šajā brīdī iepazīsimies ar viņa teikto. Artūrs raksta, galvenais, ka viens otru saprotam. Valoda vienmēr mainīsies un ietekmēsies. Jaunā paudze vienmēr ienesīs savus vārdus un būs nedaudz dumpinieciskāki valodas lietojumā kā vecā paudze. Tālūk, paldies Artūram Janotam, zināmam arī kā Ipstenam Kūnam par viņa komentāru. Kāds ir jūs komentārs par Artūru Janotu teikto? Rakstīto, pausto. Es personīgi viņam pilnīgi piekrītu. Man pat nākot uz šo jautājumu, un šitas ten stāvēja galvā, es viņu tiešām redzēju, es izlasīju, nu, tieši tā. Nospied laika. Vietā, bumba vārtos, jā, super, lauvisi nospied. Jā, es piekrītu totāli, jā. Man laikam liela problēma tāda, kas nezinu, kas ir Artūrs Janots. Aktīvs jaunietis. Nu, jā, nu tik daudz saprotu šobrīd, skatoties šajā ekrānā. Bet jā, es katrā ziņā piekrītu tam, ko tu teici un to, ko es redzu rakstītu. Un nav nozīmes, kā mēs varbūt runājam un cik glīti galvenais ir sapratne. Jo, ja tu aizies uz veikalu un paprasīs kaut kādā citā valodā, vai ir izloksni vai dialektu, ja cilvēks tev šo prasīto iedos, tad esi kārtībā galvenais ir sapratne. Ja radīsies strīds, tad sapratne būs neveiksmīga. Jā, tad nav ko komunicēt ar šo cilvēku. Kā ir ar jums pašiem, vai jūs esat saskārušies situācijām, kur... Ikdienā cilvēks acis pret acis ar jums ir mēģinājis komunicēt, un jūs neesat sapratuši un ir radusies situācija. Es strādāju ar bērniem, kuriem dažiem ir problēmas, arī ir izteikšanos, jo viņam ir, piemēram, cerebrālais trieks. Un ir ļoti jāieklausās, ko šis cilvēks saka, bet ar laiku pierod. Un, manuprāt, tā ir visa valodas būtība, ka tu pieņem to, kā kaut ko jaunu, bet ar laiku tu to visu tā kā saproti un lieto pats arī arvien vairāk. Jā.
nezinu, es īstenībā uz jautājumu. Tu atbildēji uz jautājumu, un tas arī varbūt ir tas, ar ko mēs varam virzīties uz noslēgumu, ka var vērot arī cilvēka kaut kādu neverbālo valodu. Jā. Kustības vai skatienu vai kaut ko citu, lai saprastu, kā tas ir domāts. Protams, ja tas nav Instagramā vai Tinderī vai jebkur citur. Un tas ir droši un Itālijā, kad tu esi nomaldījies pilnīgā bedrē un mēģini atrast ceļu un neprot angļu valodu, un viņš neprot ne Itāļu, ne angļu, un tad jūs rādat ar pirksiem. Un beigās jūs varat pie kaut kādām šosaucēji. Tieši tā Itāļi visu saka. Rolanda, vai tu esi pēdējā laikā saskāries ar situāciju, kur tu nespēji saprasties ar cilvēku tieši valodas dēļ? Nē, no manas puses neiespējams, no otras puses cilvēks nav spējis mani saprast, man liekas, varbūt tā drīzāk varētu būt. Es pats, kad runāju, es cenšos tā kā filtrēt valodu konkrētajos gadījumos, es respektīvi ar saviem draugiem nerunāju kā ar saviem vecākiem, vai ne? Bet tur spraucās kaut kas ārā vienmēr. Bet tāda nesapratne, tāda tiešām konkrēta, tāda nav nekad bijusi. Tāpēc arī mans tas viedoklis ir tāds, ka lai tā valoda iet savu ceļu pa lielam. Jo es pagaidām neesmu sastapies ne ar ko tādu traģisku, kas man liktu pārdomāt vai runāt vairāk tā vai šitā. Vai nav tā, ka jaunākā paaudze visos laikos, gan mūsdienās, gan pagātnē, gan nākotnē runās savā starpā tādā valodā, kāda iespējams pieaugušie nesapratīs? Ka vienmēr būs tas, ka jauniešiem ir sava valoda, brīdī, kad viņi izaugs, nobriedīs, kā jau iepriekš DJ Rudi teica, vai 40 gados runās par fleksēšanu. Iespējams, ka nerunās. Es domāju, ka runās, ja godīgi. Man liekas, jā, mēs, kas esam kaut kādi mūziķi, vai ne, mēs jau, atceros kaut kad, tas bija kaut kāds amerikāņu podcasts, viens cilvēks tā kā vienkārši teica, skaņa inženieris runāja par kaut kādu mūsdienu reperi jauno, un viņš vienkārši viņu salīdzināja ar 80. Gadu Luteru Vandrosu. Tur, protams, bija nenormāls haips par to visu, kā tā vispār var, bet, tie jaunie cilvēki vienkārši, kas mums klausās, viņiem jau tas rada to bērnības garšu vienkārši un arī pat visu tā valoda un folkloru jau nāk līdzi. Man šķiet, ka kaut kas pēc 20 gadiem es neticu, ka mēs vēl aizvien runāsim tā kā šodien. Vai mēs vispār runāsim. Emocijām tik tindīm. Vai mums būs 5 pirksti. Es esmu redzējis kaut kādus video, kaut kādus pareģojumus. Mums būs mazāk pirkstu. Ka mēs spiežam vienkārši telefons, viņam var nav nepieciešamība vienkārši kustēties tam pirkstam, tad viņš ar laiku vienkārši kritīs nost. Paldies pirkstiem, paldies jums. Es domāju, ka šajā raidījumā mēs varam palikt pie tā, ka mazāk konfliktu, vairāk sapratnes, un kā jau arī Rolands teica, izvēlamies un filtrējam, ar ko mēs kādā valodā runājam, un arī kā runājām raidījuma sākumā, tad, ja tu runā ar kādu vecāku cilvēku, ar kādu amatpersonu, tad tomēr atceries oficiālās uzrunas. Bet mēs neko necenšamies nevienam mācīt. Šī ir saruna, šī ir diskusija. Un ceram, ka tā būs bijusi tev noderīga, lai aizdomātos par to, ka ne viss vienmēr ir tikai melns vai balts. Vai jums pašiem ir kāds secinājums? Es laikam vēl vairāk vienkārši aizgāju savā... Savā pasaulē? Savā pasaulē, jā. Man liekas, ka viss ir labi. Nekrītam panikā galvenais. Visu var izrunāt, visu var sarunāt. Mēs nav tā, ka mēs nesaprotamies. Mums vienkārši jāatrod valodu, kurā mēs spējam sarunāties. Tieši tā. Lai arī tas būtu ar emoji. Jā. Drīkst? Drīkst. Skolotāji atļauj. Paldies tev, ka šo noklausījies vai noskatījies, un, protams, paldies arī raidījumu veidotājiem. Cita domnīca raidījumu producentai Monikai Martinson, radošai komandai Emīlam Trauliņam un Elzai Osmanai, kā arī Artim Eglītim, kurš pie režijas pults un raidījumu montāžas. Paldies jums un uz tikšanos nākamajā reizē. Vislabu. Saruna platforma Cita domnīca. Raidījumu atbalsta Izglītības un zinātnes ministrijas jaunatnes politikas valsts programma.